darba grupa tika izveidota ar Kuldīgas novada domas priekšsēdētājas rīkojumu. Un galvenais mērķis bija izanalizēt skolu tīklu dažādus rādītājus un sniegt priekšlikumus par pasākumiem, kas būtu nepieciešami skolu tīklu sakārtošanai, lai paaugstinātu izglītības kvalitāti un arī tuvotos tiem uzstādījumiem, kas ir noteikti valsts izglītības politikā, tajā pašā, tai skaitā arī attiecībā uz nākamā perioda struktūra fondu sadalu. Tātad viss šīs lietas tika ņemtas vērā, un tāpēc arī struktūrāli šis dokuments sastāv no tādas situācijas analīzes daļas, kur ir analizēts audzēkņu skaits, sastāvs, sasnieguma analīze, pedagogu skaits un sastāvs, iestāžu uzturēšanas izmaksas. Tāpat ir sniegtas arī audzēkņu skaitu un sastāvu prognozes un arī analizēties šo izglītības iestāžu darbības efektivitāti. Tālāk tiek apskatītas valsts izglītības politikas tendences un, kā jau es minēju, tā skaitā arī tās paredzamās atbalstāmās darbības, ko varēs finansēt arī par Eiropas struktūra fondu līdzekļiem šajā plānošanas periodā, jo tas ir 14. 20. Gads, kaut arī vēl tā īsti nekas nav sācies. Un tāpat ir sniegtas Kuldīgas novada pamatnostādnes, pamatā izejot no tā, kas jau tika noteikts mūsu attīstības programmā. Un tā jaunā daļa ir tieši tie priekšlikumi skolu tīkla optimizācijai, kas varētu būt tāds diskutablākais, arī sociāli jūtīgākais jautājums, un kur, protams, mēs gaidām pietiekami plašu sabiedrības iesaisti šajā apspriešanā un arī priekšlikumu sniegšanu un gal galā, lai nonāk pie iespējām labākiem rezultātiem. Bet tā vienā vārdā, protams, ka galvenais uzsvars ir uz to, lai stiprinātu atbilstošu attīstības programmas uzstādījumiem šo izglītības kvalitāti, skaitā ir tīpaši pievēršot uzmanību vidējās izglītības tieši sadaļai, jo šobrīd šo vidusskolu pret skolēnu skaitu ir samērā daudz, ir problēmas ar komplektāciju un nav arī visu šo gadu laikā izdevies tā kā virzīties uz tādu valsts atzītas ģimnāzijas statusu, ko mēs tā kā gribētu, kas būtu arī viens no tādiem būtiskajiem momentiem vai vismaz tādu spēcīgu vidusskolu veidošanos. Mēs skatāmies, protams, uz tām tendencēm arī, kas ir gan, ko parāda šis faktoloģiskais materiāls, gan arī uz tiem uzstādījumiem, kas ir izglītības politikas uzstādījumi. Un ja mēs skatāmies uz tādām prognozēm par skolēnu skaitu, tad vismaz pēc šī brīža datiem un pēc tādas piesardzīgas analīzes un prognozes būtiskas izmaiņas turpmāko gadu laikā vispārējā skolēnu skaita ziņā nevajadzētu būt, tā kā, ja valstī tiek prognozēts vēl diezgan samazinājums, tad Kuldīgas novadā, protams, ja nav neparedzēta apstākļa, ja nav kaut kāda jauna liela emigrācijas viļņa vai tamlīdzīgi, ko mēs ceram, ka tā nebūs, tas kopējais skolēnu skaits varētu būtiski arī nemainīties, bet tāda lielākā problēma ir tieši ar šo vidusskolas klašu grupu, kur, kā jau es teicu, ir diezgan daudz šo vidusskolu šobrīd tieši Kuldīgas pilsētā. Tālāk, ja mēs skatāmies uz tādiem izglītības politikas uzstādījumiem, tad varētu minēt to, ka uzsvars ir uz to, lai sākuma izglītību, pirmsskolas un sākuma izglītību nodrošinātu iespējami tuvu bērnu dzīves vietai, savukārt attiecībā uz vidējo izglītību tieši ir uzsvars veidot spēcīgas skolas, vidusskolas ar augstu izglītības kvalitāti. Tad vēl viens tāds uzstādījums, protams, ka mēs vēl šobrīd arī Kuldīgas novadā
ko mēs neesam sasnieguši, ir šis skolēnu un skolotāju proporcijas. Bet vēl viena lieta, ko vajadzētu pieminēt, tieši, ja mēs runājam par to vidējo izglītību, ir arī tā, ka valstī ir tendence un arī politiski uzstādījumi pārdalīt skolēnu skaitu vairāk par labu profesionālajām skolām, kur šobrīd ir mazāk nekā puses vidējo izglītību apgūstošo skolnieku. Kuldīgas novadā gan jau ir, var teikt, pusi uz pusi, bet tātad līdz ar to šis vispār izglītojušos skolu, vidusskolu skaits ir tik liels, ka līdz šim ir noticis tā, ka skolas konkurē par šiem skolēniem. Un līdz ar to faktiski ir tā, ka kaut kad uz mācību gada sākumu nokomplektē, pēc tam tas vairs šis būtībā skolēnu skaits klasēs netiek sasniegts, un tad šeit ir virkne problēma, kas mūs mudināja domāt tajā virzienā, ka mēs varētu ierosināt tomēr šo vidusskolu skaitu samazināt un veidot pietiekami spēcīgu vidusskolu, kas varētu būt sākotnēji pašvaldības gimnāzija un vēlāk arī pretendēt uz valsts gimnāzijas statusu. Un izējot pēc skolēnu skaita dinamikas rādītājiem, pēc dažādiem kvalitātes rādītājiem, kas te ir diezgan daudz šajā analīzē, bet kur varbūt es visu šeit detalizēti neuzskaitīšu, priekšlikums ir šo skolu veidot uz šī brīža centra vidusskolas bāzes, jo tā ir šobrīd objektīvi vistuvāk šiem standartiem. Diemžēl tas nozīmē, ka esošā Viļa Plūdoņa ģimnāzija tādā gadījumā zaudētu šo statusu, un šinī brīdī mūsu piedāvājums ir veidot tādu spēcīgu sākumu skolu abos šajos objektos, kur ir pamatskola un kur ir ģimnāzija, iekļaujot arī šī brīža alternatīvo sākumu skolu. Un savukārt šo ģimnāziju, kas ir 7., 9. un vidusskolas klases, veidot uz centra skolas bāzes. Savukārt priekšlikums par humanitāro mākslas zinību skolu ir tāds, ka tur varētu pazust šīs vidusskolas klases, kuras ar grūtībām arī šobrīd tiek komplektētas. Un šo skolu varētu reorganizēt par pamatskolu. Un savukārt Kuldīgas otrā vidusskola tiktu reorganizēta par Kuldīgas novada vidusskolu, jo tomēr tikai vienu vidusskolu un vienu profesionālo skolu mēs izvērtējam arī šādu iespēju. Izskatās, ka nav šī brīdī īsti reāli, un tā kā nav ne pirmās, ne trešā, tad vienkārši nosaukums varētu būt novada vidusskola. Mēs arī izvērtējām iespēju rosināt, atvērt profesionālās izglītības programmas otrajā vidusskolā, tādas, kuras nekonkurētu ar mūsu topošo kompetences centru. Bet šī brīdī izšķīrāmies, ka mēs to nerosināsim, lai neradīt divās vietās Kuldīgā kaut kādu profesionālās izglītības bāzi, lai gan paredzamais fonda atbalsts varētu būt arī šīm profesionālajām programmām vispārējās izglītības iestādēs. Tas bija tāds diskutables jautājums, kas attiecās uz lauku skolām un filiāliem. Tad pamatā mēs uzskatām, ka ir jānodrošina šī izglītības pieejamība iespējami tūlu bērnu dzīves vietai, vismaz tik ilgi, cik tas reāli ir iespējams, cik šie bērni ir, tāpēc mēs tā kā tādas būtiskas likvidācijas neplānojam, ja neskaits Nepelu, kur tas vairs praktiski nav iespējams un kur ir pirmsskolas, tad būtībā tikai grupa un pārējās tur varbūt tikai tās pakļautības mazlietiņ mainītos šiem filiāliem, ņemot vērā to, ka pēc šī priekšlikuma centra skola vairs nebūtu ar mazajām klasēm un nebūtu loģiski, ka sākuma skola ir filiāla. Tā kā
basus mēs tā kā piedāvātu pakļaut ēdols skolai. Nu, tie ir šobrīd tikai priekšlikumi. Kā jau es teicu, mēs domājam, ka šis materiāls tiks plaši publiski apspriests, ka būs arī alternatīva priekšlikuma. Iespējams, ka tas, kas realizēsies, būs kāds kompromisa variants, bet nu, priekšlikums diskusijā ir sagatavots tā arī. Es domāju, ka to vajadzētu uztvert un bez tādas varbūt pārliekas nervozitātes un pieejot racionāli skatoties to perspektīvu, vajadzētu to arī izdiskutēt. Šobrīd ir izglītības stratēģijas projekts. Ar izglītības stratēģijas projektu ir iepazīstināta izglītības komisija, negribējās lietot to vārdu prezentēts, un sociālo lietu komitejā tālāk tiks virzīts jau šis projekts, un mēs paredzam, ka ar Kuldīgas novada domas sēdes lēmumu oficiāli izglītības stratēģijas projekts tiks nodots publiskajā apspriešanā. Izstādē gāja mums ļoti labi, jo mēs braucām atkal kopā, kā pašvaldība, ar mūsu kopējo noformējumu, Kuldīgas raksturīgajām krāsām. Līdz ar to visi cilvēki, kas ienāca šajā amatnieku sektorā, uzreiz bija pamanāms arī šis Kuldīgas logo un atpazīstamība. Bija arī tādi cilvēki, kas teica, jā, jūs jau bijāt arī izstādē iepriekš un mums ļoti patika. Piedalījās 10 dažādu preču ražotāji. Bija garšvielas, bija sukādes, bija medus, ķirbju sēklas, strausu gaļa, sklandrauši, adījumi, tamborējumi, kokgriezumi. Nu, tas klāsts tiešām bija ļoti, ļoti plašs. Un parunājot arī ar visiem dalībniekiem, visi ir ļoti apmierināti. Pārtika ļoti daudz iztirgoja, manuprāt, vairāk nekā Rīga Food, jo tomēr daudz līdzēja arī tas, ka bija sadalīti šie sektori, kad bija atsevišķi turisma stends un bija atsevišķi tirgotāja zona. Un tad cilvēki, kas nāca uz šo tirgotāju zonu, jau nāca ar domu, ka viņi nāk pirkt, ne tikai skatīties. Līdz ar to arī varbūt tas apjoms tāpēc bija lielāks. Tad mums bija arī ļoti veiksmīga sadarbība ar Kuldīgas aktīvās atpūtas centri, kur Jāna Bergmana mums nodrošināja sestdien ik pa stundai mūsu ražotājiem degustācijas. Un tad viņi gāja šajā stendā un prezentēja savu preci, kas atkal, kā es saku, nu, tie, kas neizgāja pa vienu eju, tie aizgāja pa otru garām un zināja, kur arī tad, piemēram, ķirbja audzētāji rādīja, kāds tad izskatās šis kailsēkla ķirbis, lai tiešām cilvēks pārliecinātu, ka viņš nav sēdēts mājās un mizots, bet ka tāds viņš izaug. Un pēc tam arī parunājot, viņi teica, ka nu, bija veiksmīgs tās degustācijas no sākuma tādas šaubas, nu vai es varēšu un kā tas būs, bet bija ļoti apmierināti visi. Mēs jau esam saņēmuši nākamo uzaicinājumu, tas ir 4. 6. aprīlis. Pie Olimpiskā centra Rīgā notiek izstāde, viņa notiek sakarā ar to, ka Rīga šogad ir Eiropas kultūras galvaspilsēta un arī uzsvars ir tieši uz vietējiem ražojumiem. Un tad mēs apsveram domu arī piedalīties šajā izstādē. Kooperatīvs ir nodibināts pagājušajā nedēļā, 5. Februārī. Ja no sākuma mēs tā ļoti piesardzīgi plānojam, ka mums varētu būt līdz 20 dibinātāji, tad uz šo brīdi mums ir 32 dibinātāji jau, kas ir parakstījuši dibināšanas līgumu. Un nosaukums būs Kuldīgas labumi, jo nu, runājot arī ar cilvēkiem, kuri iesaistījās kā dibinātāji, mēs novienojamies, ka labums var būt gan ēdams, gan taustāms, gan skatāms, gan mugurā velkams, ka tas arī nu, nekādā veidā neizdala, vai tā ir pārtika vai nepārtika. Un otrs bija Kuldīga ražo, bet
mums šķita, ka tas vairāk ir uz tādu nu, jau lielāku apjomu un uz rūpniecisku. Un tādēļ mēs palikām pie šī nosaukuma Kuldīgas labumi. Jā, un uzņēmums ir noreģistrēts uzņēmuma reģistrā. Uzņēmuma valdē darbojas 5 cilvēki no dažādiem sektoriem. Mēs mēģinājām arī skatīties kopā ar Elīnu, lai būtu gan amatnieki, gan pārtika, gan pārstrādāta pārtika, gan nepārstrādāta, lai tie cilvēki, kas ir valdē, pārstāvētu arī dažādas šīs nozares. Tas labums jau īstenībā jau parādījās šajās izstādēs vai tirdziņos, kad kā mums paši tie ražotāji saka, viņi saka, nu jā, nu man jau tikai ir jāsataisās un jāaizbrauc, kad kooperatīvs nu, pārņems tās funkcijas, ko patreiz mēs darījām. Viņi veic visu organizēšanu. Elīna jau ir sagatavojis līdz septembrim tirdzniecības plānu, kur tad varētu būt šie tirgi, kur varētu būt dažādi pilsētas svētki pasākumus, kuriem braukt, rīkot, piedalīties. Doma ir arī organizēt uz vietas dažādus pasākumus. Pašvaldība ir atvēlējusi telpas Kuldīgas jaunajā autoostā, kur plānots, kad marta sākumā tiks atvērts veikaliņš, tieši Kuldīgas kooperatīva biedru veikaliņš, kur tad cilvēki varēs nopirkt, jo ir arī tā, kad atnāk uz, piemēram, uz izstādi vai šo pašu Ziemassvētku tirdziņu, un viņš saka, nu, es apēdīšu, bet kur tad es varu vēl dabūt šo lietu, ja? Tad tā doma ir, lai ir šis veikaliņš ar patstāvīgu vietu, un otrs, ko mēs ļoti vēlētos, lai gidi viņu iekļauj savā turismu maršrutu noslēgumā, lai tiešām, ja tas turists ir atbraucis uz Kuldīgu, lai viņš var nopirkt šo vietējo produktu. Tad viņam vajadzētu vai nu nākt pie mums uz Kuldīgas attīstības aģentūru. Pilsētas laukumā 3 pie kooperatīva vadītājas Elīnas Voikas vai sazināties ar viņu telefoniski pa tālrunīti 254-73-680 vai arī rakstot e-pastā elina.voika@kuldiga.lv, ka mēs noteikti gaidam jaunas biedras un tikai priecāsimies viņus uzņemt, jo plašāks būs šis preču sortiments, jo vairāk būs biedri, jo stiprāks būs kooperatīvs un būs lielākas iespējas piedalīties dažādās vietās. Patreiz mājas lapas vēl nav, bet sazinoties ar Elīnu, to ir iespējams visu nosūtīt e-pastā. Ja nav e-pasta, ir iespējams atnākt pie mums uz aģentūru, mēs iedosim viņu papīra formātā gan statūtus, gan nolikumu izlasīt.